ko, mīļie draugi, prieks jūs visus redzēt. Nesatraucieties, mūsu trešajam kolēģim Linardam viss ir kārtībā. Viņš joprojām ir tāds mazliet apslims. No vienas puses staigā apkārt un darbojās, bet brīžiem ne līdz galam labi jūtās. Un tāpēc šovakar nav mūsu vidū. Šis vakars, es uzdrošināšos sacīt, varētu būt viens no svarīgākajiem vakariem mūsu līdzinējās tikšanās reizēs, jo mūsu lielā tēma, par kuru mēs gribam šovakar parunāt, un parunāt caur ļoti konkrētu skatu punktu, ir sekošana Kristu. Un es gribētu teikt, ka ja mēs sapratīsim šī vakara tēmu un to, ko mēs gribam jums izstāstīt, tad rezultātā mēs iegūsim tādu ļoti, manuprāt, praktisku ietvaru savai kristīgai dzīvei. Praktisku ietvaru tādā nozīmē, ka mums būs tāds atskaites punkts vai tāds atskaites mērs, kurā mēs varēsim ieraudzīt arī katrs pats sevi. Kurā brīdī mēs esam? Kurā vietā mēs esam? Kas ir tās tēmas, kam joprojām ir jāpievērš uzmanība? Mūsu katra paša garīgajā dzīvē. Un līdz ar to, ar šo tēmu par sekošanu Kristum, mēs gribam izdarīt tādu kā mazliet rezumē tam visam iepriekšējam, ko mēs līdz šim esam runājuši, un mest tādu nosacītu tiltiņu uz citu lielu sadaļu, kas vairāk saistās ar svēto garu, ar visu, kas saistās jau ar baznīcas dzīvi, ar praktisko dzīvi. Tāpēc arī sekošana Kristum kā tāda daudz praktiskāka tēma, kā šo tiltiņu pārmest uz visu pārējo, par ko turpmākajos vakaros mēs runāsim. Nu lūk, un to, ko nozīmē sekot Kristum, kā tas izskatās reālajā dzīvē, kādi pārpratumi ar to bieži vien saistās, kādi varbūt stereotipi bieži vien mūsu galvās ar šo tēmu ir saistīti. Par to mēs gribam parunāt tā saucamās pestīšanas kārtības kontekstā. Pestīšanas kārtība, jeb tā ir pat tāds tehnisks latīnisks nosaukums Ordo Salutis, pestīšanas kārtība. Proti, no Bībeles atvasināts, Bībelē ieraudzīts vesels process, kam viens cilvēks savās attiecībās ar Dievu, savās attiecībās ar Kristu iziet cauri. Šis process Bībelē ieraudzīts, piefiksēts un īpaši reformācijas laikā, kur bija šie lielie disputi, šīs lielās diskusijas un jautājumi, nu kā tad cilvēks tiek pestīts, kā cilvēks tiek glābts. Reformācijas laikā tas bija liels jautājums. Un tieši tāpēc reformācijas laikā pastiprināta uzmanība tika pievērsta šim jautājumam, un ļoti precīzi reformācijas laika teologi mēģināja saprast, nu kā tad tas tur ir, kā mēs to varam Bībeles lapusēs ieraudzīt un saprast. Un tāpēc arī mēs šovakar iziesim cauri ļoti klasiskai teoloģijā gadsimtiem ilgi, īpaši protestantiskajā teoloģijā gadsimtiem ilgi zināmai schēmai, kura ir ļoti vienkārša, ja tā paskatās. Cilvēks piedzīvo aicinājumu, cilvēks piedzīvo tādu iekšēju apgaismības mirkli savā dzīvē, cilvēks piedzīvo taisnošanu un cilvēks atlikušo dzīvi izdzīvo svētākšanu. Šķietami ļoti vienkārši soļi, it kā zināmi jēdzieni, bet mēs šajā vakarā mēģināsim nedaudz iedziļināties katrā no tiem un paskatīties,
kā tas reālajā dzīvē izskatās, un kā jau teicu, ar kādiem pārpratumiem dažkārt tas ir saistīts, un kam mums būtu vērts pievērst uzmanību. Un kā jau jūs saprotat, tad aicināt to darīt, es vēlos šajā brīdī savu kolēģi Indulu Paiču, kuru tad es vienkārši pa brīdim papildināšu, vai pārtraukšu, vai iebildīšu, vai kā citādi mēģināšu savu pienesumu tajā visā ielikt, paust. Lūdzu, kolēģi. Paldies, jā. Paldies. Nu jā, kā jau kolēģis sacīja, īstenībā droši vien tiešām ļoti, ļoti centrāla, ļoti vajadzīga tēma, sakošana Kristum, tāpēc, ka tā izsaka droši vien visvienkāršākajā, viskompaktākajā veidā atbildušo jautājumu, ko nozīmē būt kristieti. Un ja kolēģis pirms brīža pieminēja, ka ir visādi pārpratumi, tā skaitā par šo te veidu, kā tad tā pestīšana mūsos notiek, tad, piemēram, viens no pārpratumiem ir tieši tas, ka būt kristietim, tas nozīmē vienkārši piekrist noteiktam apgalvojumu komplektam, ko kādi teologi noformulējuši, piemēram, par to, kāds ir Dievs vai ko nozīmē Jēzus nāve pie krusta. Un ja es tam piekrītu, proti, ja es tam ticu, tad es esmu kristietis. Un līdz par šim brīdim mēs vēl pie tā atgriezīsimies, tā ir tāda ļoti izplatīta lieta, kas uzskata, ka kristietība ir tāds izteikti intelektuāls īstenībā pasākums, kur tev ir jāpiekrīt šīm te patiesībām, nu un tad varbūt tur klāt vēl ir kādi ētiskie un morālie norādījumi par to, kā akurāt ir jādzīvo, bet principā, ja tu tici noteiktam patiesību komplektam, tad tu esi glābts, tad ar tevi viss ir kārtībā, tu vari gaidīt droši gaidīt to mirkli, kad tava dzīve beigsies un sāksies dzīve vienā varbūt citā līmenī un citā dimensijā. Un te no es piebildīšu, ka cits starpā iesvētas mācība nereti tā arī tiek uztvērta. Tas ir tas pietiekamais minimums, kur lūk, tev ir jānoklausās, tev ir jāpiekrīt, tev ir jāsaka savus jāvārds. Ja tu to izdari, mēs tev iesvētam, ar tevi viss ir kārtībā. Jā. Nu lūk, kurš varētu tam iebilst? Nu, es mēģināšu. Respektīvi sakot, ka iesvētas mācība visticamāk nozīmē ielikt kaut kādu pamatu tam, kas ir šis otrs aspekts, ko izsaka vārds sekošana Kristu. Ja tas pirmais ir, ka es pielūdzu Kristu, ka es piekrītu viņam, tad otrs jautājums ir par to, ko nozīmē sekot viņam un sekošana Kristum, kā jūs labi saprotat un dzirdat arī kaut vai latviešu valodā no šiem vārdiem. Tas jau tā kā paredz kaut kādu, nezinu, tuvumu, līdzināšanos, kaut kādu darbību, ka es eju līdzi kaut kam, nevis es vienkārši piekrītu Kristum. Mēs neesam cilvēki, kas piekrītam Kristum, paši neko no tā nerealizējot, bet kristietis ir cilvēks, kurš seko Kristum, kurš ir aicināts iet šo sekošanas procesu. Bet ievadam es gribētu mazliet pakavēties vēlreiz pie tā, ko mēs esam iepriekš jau runājuši šajās lekcijās. Šis jēdziens pestīšanas kārtība, ordo salutis. Mēs mazliet paskaidrojām to, ko nozīmē pestīšana. Un atceraties, tur dažādas lietas tika teiktas, bet viena no galvenajām lietām ir, ka pestīšana nozīmē pāri iešanu, izvešanu laukā no kaut kādas iepriekšējās dzīves, domāšanas, uztveres, attiecību, veida tā skaitā, pretī tam, ka mēs tiekam vesti uz kādu citu dzīves domāšanas un uztveres un attiecību modeli. Es nezinu, vai jūs to vēl atceraties, bet apmēram tāda bija tā doma, ka, piemēram, vecajā derībā pestīšanas spilgtākais piemērs ir tas, kā Izraēļa tauta tiek izvesta no Ēģiptes verdzības, tātad no vienas dzīves situācijas, kur viņi ir vergi un pazemotie, un vesta cauri tuksnesim pretī apsolītajai zemē, kas nav tikai ģeogrāfiska vieta, bet kas apzīmē šo jauno citādo sabiedrību, citādo dzīvi. Un līdz ar to, tad, kad iet runa par pestīšanas kārtību, faktiski tas jautājums, ar ko, kā kolēģis jau to pieminēja, reformācijas teologu un pirms tam un pēc tam visi teologi ir cits darbā nodarbojušies, ir jautājums par to, kā notiek šī dzīves pārveide, transformācija, glābšana.
kas un kādā veidā notiek un kam būtu jānotiek pie cilvēka, lai ar mums notiktu tās pārmaiņas, par kurām Bībele evaņģēlija liecina un uz kurām viņa aicina. Un šeit tiešām tas ir centrālais jautājums. Saprast to mehānismu, ja tādrīkst teikt, tos soļus, tās stadijas, tos principus, caur kuriem šī transformācija notiek, nozīmē iegūt karti, saprast, kur es atrodos, saprast, kas darbojās, kas nedarbojās, Un saprast to ne tikai attiecībā par sevi, piemēram, ka es zinu, kā man tapt pestītam, bet arī saprast, piemēram, skatoties jau uz priekšu, ko mums kā draudzei, kā baznīcai būtu jādara vai nebūtu jādara, un kur mums būtu jāuzmanās, lai tas pārveidas transformācijas process cilvēkos arī ap mums varētu notikt. Un šeit mēs esam uzrakstījuši 4 punktus. Protams, ka dažādi teologi ir rakstījuši arī vēl citus vārdus, vēl smalkāk sadalījuši šīs stadijas. Šis ir vienkārši tāda ļoti klasiska schēma un pietiekami vienkārša schēma. Ir cilvēki, kas sadala to 7 punktos un vēl vairāk punktos. Bet tur mēs varam apmaldīties un tur mēs kaut ko no tā pakomentēsim, bet šeit mēs vēlamies tās pamatlietas uzsvērt. Tātad vēlreiz, kā notiek cilvēka garīgā transformācija. Tas ir tas jautājums. Un kādreiz mēs, kas dzīvojam mūsdienu pasaulē, kur cilvēki interesējās par dažādām garīguma formām, es pat sacītu, ka zināma mērā šī lieta ir ļoti esenciāla saprast, kas ir tas kristīgais modelis, kas ir tas, kā kristieši saprot šo pārveides procesu. Un, nu ko, jāiet cauri? Jā, un es tikai piebildīšu, ka te varētu sacīt, šis ir ceļš. Varētu teikt pestīšanas kārtība, bet varētu pasacīt arī, šis ir kristīgais ceļš. Ja jautā, nu kā no kristīga redzes viedokļa viena cilvēka dzīve ir iztēlojama un ieraugāma garīgā nozīmē. Lūk, šī karte, lūk, šis ir kristīgais ceļš. Ļoti labi, jā. Tieši tā. Un mēģināsim iziet pavisam vienkārši tam cauri, un es vienkārši gribu, lai jums saprotams ir. Pirmais punkts ir aicinājums. Un šeit, šajā vārdā, kristīgie teologi ir ielikuši lietu, par ko mēs arī vienā no iepriekšējiem sanāk jau vakariem runājam. Proti atziņu, ka tāda patiesa cilvēka pārtapšana vienmēr pārsniedz paša cilvēka iespēju robežas. Un ja jūs šo labi sapratīsiet, jums būs skaidrs, kāpēc kristieši, atšķirībā no daudzām, varbūt citām kaut kādām garīgām plūsmām, vienmēr ir uzsvēruši, ka īstenībā šīs garīgās pārveides alfa un omega sākums un gals un arī pa vidu, tas viss ir Dieva darbs, ne tik daudz mūsu darbs. Nevis ir stāsts par to, ka es savā iepriekšējā egoistiskajā domāšanā tagad domāju, nu ko man vajadzētu uzlabot, ko man vajadzētu darīt, lai es būtu laimīgs. Un sanotat, tajā manā šobrīdējā vecajā domāšanā atbildi uz jautājumu, kas man ir jādara, lai es būtu laimīgs, no kristīgās teoloģijas viedokļa daļa no problēmas. Jo ja jau es zinātu, kas man ir vajadzīgs, ja jau es zinātu, kā vispār dzīve var izskatīties, tad jau es būtu pavisam cits cilvēks. Tā lielākā problēma, ka es nemaz nespēju iedomāties, kā lietas var būt, kāds es varu būt, kā var izskatīties šī pasaule. Varbūt es varu iedomāties, bet man nav pieredzes ar to, kas no tām manām iedomām ir reāls un kas nav. Respektīvi, ir ļoti no svaru saprast, ka patiesa garīga pārveide nozīmē to, ka es nonāku punktā, kurā es vēl nekad neesmu bijis. Un šajā punktā es nevaru nonākt, paliekot tāds, kāds es esmu. Nu, šeit es ļoti sarežģīti mēģinu pateikt to, ko senie teologi teica vienkārši. Viņi teica, pārveides sākums ir tas, ka mēs piedzīvojam atklāsmi, mēs piedzīvojam to, ka mēs tikam aicināti uz citādi. Respektīvi, tas impulss ir ārpus manis. Jā. Tas nav manis paša veidots impulss. Jā, jo es pats
varu turpināt braukt plus mīnus tajā virzienā, kurā es šobrīd esmu spējīgs redzēt lietas. Lai es būtu laimīgs, man vēl ir jāiemācās tas un tas un tas, un jāiemācās manipulēt ar to un to, un jāiemācās tikt galā ar šito, man tur vajadzīgs zināšanas un prasmes. Ja jūs saprotat, tas viss ir manas līdzinējās domāšanas ietvarā. Ja mēs runājam par īstu pārveidu, par radikālu pārveidu, tad tas vienmēr ir kaut kas, kas ir pāri par mani. Tas ir kaut kas, ko sākumā varbūt, un mēs līdz par to runāsim, es pat nesaprotu, sākumā es varu tam pat pretoties un teikt, nu, piedodiet, lai nu ko, bet to nu gan nē. Jūs man sakat, es būšu laimīgs, ja es piedošu saviem ienaidniekiem, nu tas taču ir pēdējais absurds. Jūs man sakat, ka es būšu laimīgs, ja es tur mīlēšu visus un tā tālāk, es vispār iedomāties to nevaru un tā tālāk un tā projām. Respektīvi, patiesi citāda domāšana. Ar to ir raksturīga, ka viņa ir savādāka, un viņa man vienmēr pie manas atnāk, kā savu veidu dāvā. Kā kaut kas svešs. Kā kaut kas pirmā brīdī svešs, kā kaut kas pirmā brīdī izaicinošs un nesaprotams. Un vēlreiz atkārtošu tātad. Tāpēc kristieši nav pašpilnveidas cilvēki. Jo pašpilnveida vairāk vai mazāk nozīmē to, ka es pats pieņem lēmumus, kā es gribu sev pilnveidu. Bet šeit vairāk ir stāsts par to, ka vismaz tajā sākuma stadijā tas mani sasniedz kā savu veidu tāds, jā, es varētu sacīt pārsteigums, kā tāda, kā kaut kas negaidīts. Man kāds pieklauvē. Un kas pieklauvē? Pieklauvē, nu mēs jau arī iepriekšējās reizēs par to runājām, ka tātad cilvēks mēdz skatīties uz šo pasauli caur savu prizmu, kā gan savādāk, mēs skatāmies būdami, ierobežot egoistiski cilvēki, mēs skatāmies uz šo pasauli tādā veidā, tā mēs viņu arī redzam, tā mēs viņu arī sadalam, un tāda mēs arī esam. Un cilvēki mums līdzās ir tāda paša. Un te es gribētu vēl vienu lietu jums atgādināt intereses pēc pie šī, kas man liekas ļoti svarīgi, kas paskaidros visus tālākos soļus. Atcerieties, ka Bībeles sākumā ir sacīts, ka Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla un līdzības. Un es nezinu, vai mēs to pieminējām tieši šajos vakaros, to es esmu citās reizēs daudz komentējis, ka šie divi vārdi, tēls un līdzība, nav tikai sinonīmi. Bet ilgus gadu simteņus gan jūdu, gan kristiešu teologi ir mēģinājuši saskatīt šajos divos vārdos, zinām, atšķirību. Proti, ka tas tēls nozīmē, nu, tas ir, protams, mazliet spekulatīvi, bet tomēr, lai mēs saprastu to lietas būtību, tas Dieva tēls cilvēkā, nozīmē spēju mācīties un uztvert kaut ko. Jūs sapratīsiet, ko es ar to saku. Un savukārt līdzība rodas tad, kad es tiešām esmu kaut ko uztvēris un sapratis. Un tā viņa analoģija bija ar to, ka, piemēram, ja jūs izejat naktī laukā, tad jūs redzat, ka spīd mēnesis. Mēs tagad esam ļoti gudri. Tobrīd senie teologi nebija tik gudri, bet es izmantošu šo līdzību. Spīd mēnesis, bet mēs saprotam, ka mēnesis nespīd. Ja viņš būtu viens pats, viņš ir tumšs putekļu gabals. Bet viņš atstaro saules gaismu. Un tad, kad viņš atstaro, tad viņš ir gaišs. Tad, lūk, cilvēks ir spogulis, kurā var atstaroties Dievu. Tas, ka mūsos ir šī potence kaut kādu gaismu nest, ir tas Dieva tēls, un tas mums ir dots visiem, mums visiem šī potence ir. Bet vai viņa tiek realizēta? Ja pareizāk sakot, kas tad tai spoguli atspīd? Gaisma vai tumsa vai radītājs vai citi cilvēki? Tas ir atkarīgs no tā, uz ko es skatos vai kas ir mana līdzinējā lūka pieredze. Un es jau saku, mēs esam par to runājuši, bet es gribētu uzsvērt, ka šis brīnišķējais Bībeles tēls saka, cilvēks ir tātad spogulis. Un uz ko mēs skatāmies, tam mēs kļūstam līdzīgi. Un ja pasaulē mums visi cilvēki apkārt darbojas un domā vienā veidā, ir liela iespēja, ka es esmu līdzīgs viņam. Ja man izdotos ieraudzīt kaut ko citu, pirmo reizi pastāvētu iespēju, ka arī tas savādākais, tas citādais, tā cita gaisa, varētu atspīdēt arī manā dzīvē. Respektīvi, šis pirmais solis runā par to, ka kristietības personiskā pieredze sākas ar to, ka manā līdzinējā dzīvē atspīd kaut kāda jauna
gaisma, kura tāpēc, ka viņa ir atspīdējusi, kā mēs tūlīt runāsim, var kļūt par daļu no manas dzīves un sākt mani mainīt. Ja? Tātad, respektīvi, tā Dieva līdzība var sākt mani realizēties. Un ir divi veidi, arī par to runājām vienā no reizēm, ir divi veidi, kā tas aicinājums, vai šī citādā gaisma, vai šī citādā pasaule un iespēja, dzīves iespēja līdz manim nonāk. Un viens veids ir, ka tas var notikt caur pasludinājumu, caur vārdiem, caur to, ka man ir jābūt vispār citai idejai. Un otrs veids ir caur reālu pieredzi, praksi, kuras laikā es šo savādāko pasaules uztveri domāšanu, šo, kā es nepat mēģināju viņu salīdzināt šo gaismu, es uztveru. Tā ideja apmēram tāda. Ja mēs dzīvojam starp cilvēkiem, kas ir pieraduši, viens pret otru būt atriebīgi, šauprātīgi, atrasties konkurences pozīcijās, tas dabiski iematricējas manī. Kā spoguls es atstaroju to, ko es redzu. Tās attiecības, kas ir manākā. Ja tajā parādās kaut vai vēsts, ka varētu būt savādāk, vai vēl jo vairāk es pieredzu kaut kādas norises, kurās es sastopos nevis ar konkurenci naidu, šauprātību un tā tālāk, tanī brīdī kaut kas var sākt mainīt. Un tas ir tas stāsts, vai ne? Ka pirmais solis ir, ka ja tu gribi, lai cilvēks mainās, vai tas būtu par tevi runa, vai tas būtu runa par kādu citu cilvēku, tev šī citādā dzīve priekš viņa ir jāpasludina un vismaz kaut kādā līmenī jāiemieso, jo caur šiem diviem aspektiem un instrumentiem. Tas ir vienīgais veids, kā cilvēks, kurš nekad nav neko tādu nedomājis, nec pieredzējis, nec zinājis, var sākties šis pārmaiņu process. Jeb citiem vārdiem sakot, klasiskajā teoloģijā tika sacīts, ka Dievs uzrunā cilvēku caur vārdu un sakramentu. Caur pasludinājumu, ka tev tiek pasludināts vārds, piemēram, Dievs ir mīlestība. Tu nekad to neesi dzirdējis, tu nekad to neesi zinājis, bet kaut kādā brīdī kāds tev pasaka, Dievs ir mīlestība. Tas ir vārds, pasludinājums, bet caur vārdu un pasludinājumu, caur vārdu un sakramentiem. Respektīvi, tev ir jāpiedzīvo. Un šai gadījumā, piemēram, sakramentu kontekstā, tu piedzīvo to, ka, piemēram, vakarēdienā, lūk, mēs ik viens esam pieņemti pie Dieva galda. Ja, mēs ik viens drīkstam tur būt. Un tas būtu tas pasludinājuma, tas aicinājuma moments, kad es esmu dzirdējis, ka Dievs ir mīlestība, es aizeju tur uz to baznīcu, un es tiešām tur tieku pieņemts, un es tiešām līdz ar visiem citiem varu to sajust. Tātad vārds un sakraments būtu tas klasiskais formulējums. Jā, nu, un kā jau teicu, mēs to maz daļēji vismaz jau apspriedām, bet es gribētu sacīt, ka tas vārds un sakraments tie tādi ļoti lieli iedzīmi, bet stāsts ir par tiešām par to, ir jāmainās domāšanai, jāmainās praksē, ir jābūt šai gaismai. Un tas nozīmē, ka zināmā mērā, kamēr tas nav noticis, nebrīnīsimies, ka cilvēks domā pa vecam. Ka cilvēks vispār nesajūt, ka varētu būt savādāk. Nu, tas, ko ļoti sarežģīti kolēģis tagad stāsta, varētu izstāstīt tajā vienkāršajā, visiem labi zināmajā parunā. Pasaki man, kas ir tavi draugi, un es pateikšu, kas esi tu pats. Citiem vārdiem, ar ko tu esi kopā diendienā, nu to arī atspoguļo. Tāds to arī esi. Un tikai tad, kad pamainīsies tavi draugi, tikai tad ir iespēja pamainīties arī tev pašam. Tikai tad, kad pamainās kaut kas tavā redzeslokā, tad ir iespēja pamainīties tev pašam. Jā, jo šeit ir vispār ļoti interesants smalks lamats. Kāds varētu teikt, nu jā, bet es tur pats, bet bieži vien tad mēs atkal rēģējam vienkārši uz otru pusi. Ja mēs, teiksim, darām pilnīgi otrādi nekā citi,
un domājam, ka mēs esam savādāk, bet vēl vien tas lielais atskaites punkts nav īpaši mainījies. Bet tātad šis tas pirmais punkts ir tāds, ko ir svarīgi tātad saprast un paņemt sev līdzi. Respektīvi tā citādā domāšana un tā citādā dzīve, viņa rodas no atspoguļošanas. Viņa rodas no tā, ka mēs paliekam kontaktā, kā mēs arī vēlāk vēl runāsim, ar noteiktiem avotiem, ar šo atklāsmu, ar šo citādo domāšanu, kuras problēma ir tā, ka viņa ir tik atšķirīga no tā, kā es līdz šim esmu lietas pieredzējis, ka man var nepietikt ar vienu reizi, kad man to ļauj piedzīvot, man var nepietikt ar daudzām reizēm. Es vēl trakāk jums teikšu. Cilvēks var būt dzirdējis šo frāzi, ko kolēģis pieminēja, ka Dievs ir mīlestība neskaitāmas reizes. Un viņš var nebūt to piedzīvojis, nebūt to sapratis. Un līdz ar to šeit, es domāju, būtu vērts pievērst uzmanību, ka te ir vienas lamatas vai viens pārpratums vai viens stereotips, ko nozīmē sekošana Kristum. Tieši šajā pašā punktā jau pie paša starta cilvēkiem kaut kur aiziet greizi šī izpratne un liela daļa dzīvo un varbūt nodzīvo visu mūžu ar pārliecību, ka sekošana Kristum lūk nozīmē klausīties teikumus, un viņus atkārtot. Nu tā kā es nu pat izteicu, Dievs ir mīlestība. Nu brīnišķīgi. Nu tad tagad viss mēs sakam, Dievs ir mīlestība, Dievs ir mīlestība, Dievs ir mīlestība, ejam visiem klāt, sakam, Dievs ir mīlestība. Tas ir jauki. Bet tas var neko nepienest un neko neizmainīt reālajā cilvēka dzīvē. Jo tas ir tikai, tā ir pat puse, no paša sākuma. Tas pat nav pats sākums. Tas ir tikai vārds. Bet tas aicinājums reāli, viņam vispār būs iespēja mūsos sākt darboties tikai tad, kad tas būs vārds un sakraments. Kad tas būs pasludinājums un reāla pieredze, reāla darbība, ko es varēšu pret sevi sajust. Un tas ir tas, ko jaunajā derībā ļoti bieži mēs dzirdēsim ik pa brīdim, bet īpaši, piemēram, pie apustuļa Jēkaba, kurš saka, nu, ko tas līdz, ka jūs teiksiet, nu, miers ar tevi, ejiet un sildieties, un te jums maizi un ūdens, bet nedos otram to, kas viņam ir vajadzīgs. Nu, tad tie tavi vārdi ir vienkārši tukša skaņa. Jā, un es domāju, ka tas iemesls kā dēļ, lai cik tas neliktos dīvaini, tas tā tiešām ir tas, ka vārdus mēs saprotam atkal pa savam, un mēs viņus aizpildam ar savām fantāzijām. Respektīvi, es varu lietot vārdus, ka Dievs ir žēlsirdīgs, ļoti dažādiem īstenībā saturiem. Piemēram, es vienā islamu ticīgo tādā komentārā lasīju, ka veids, kā Dieva žēlstība izpaužās, ir tas, ka Dievs iznīcina mūsu ienaidnieku. Tādā veidā viņš ir žēlsirdīgs pret mums, ļaujot mums dzīvot un tos visus tur nevajadzīgos vienkārši nostumjot malā. Un ja viņš nenostum mūsu ienaidnieku malā, tad mēs neesam nopelnījuši viņu žēlstību. Vēl vairāk atgādināšu pamācību grāmatā vecajā derībā atrodamo atziņu, ka tēvs, kurš mīl savus bērnus, ik pa laikam viņus sit, ja? Jo tas taču ir ļoti normāls veids, kā mīlestība izpaužās. Ja? Es pārfrāzēju tagad saviem vārdiem, bet doma ir... Sit viņu ik pa laikam, bet... Doma ir tāda. Jā, tieši tā. Respektīvi, mēs vienu un to pašu pat ļoti skaisto formulu varam saprast ļoti dažādi. Un tāpēc tas iemiesošanās moments ir tik ļoti nozīmīgs, ka es dabūju sagaršot, kas tas īstenībā ir. Un atkal otra puse, ja piemēram man vienkārši baro, bet atkal es nesaprotu, kāpēc mani baro. Un nesaprotu, teiksim, nu nav nekāda vēstījuma. Vienkārši kāds lido helikopteri pāri un nomet man paciņas zemē un tagad viņš mani paēdinājis. Tas arī var neizraisīt nekādas būtiskas transformācijas. Nu, tajā, kā es uztveru pasaku. Lai jūs saprastu, kāpēc kolēģis pēkšņi atsaucās uz šādu salīdzinājumu, mēs vienkārši par to runājām. Par diviem iespējamiem veidiem. Iedomāsimies, mēs tagad esam nonākuši uz kaut kādas, nezinu, neapdzīvotas salas,
un tagad pēkšņi lido pāri lidmašīna, un tur ir divas iespējas. Piemēram, tur kāds par uporu vai par skaļruņiem tur bļauj, lai jums viss kārtībā un dzīvojiet ar mieru un Dievs jūs mīl un tā. Nu skaisti, nu lido pāri lidmašīnu un tādus skaistus vārdus mums veltī, vai ne? Bet mēs tur mirstam badā, piemēram. Ja? Nu ko mums līdz tie skaistie vārdi no tās lidmašīnas? Ja? Un no otras puses sakal, nu mēs tur dzīvojam, kaut kā mokamies un pēkšņi lido pāri lidmašīnu un met vienkārši pārtikas paciņas mums zemē. Forši, protams, tas ir labāk nekā nemet neko, bet arī, zan, kas tie tādi, kāpēc tas tu, ko ar to darīt, vai to varēst, vai to ne, nu, kaut kas tur notiek, bet... Nu jā, un es domāju, ka šeit tā tad, bet nu, pavisam, lai mēs virzītos mazliet uz priekšu, tā tā pamatideja ir, ka, ja mēs varam runāt par kristīgu domāšanas un dzīves maiņu, tad viņi sākas ar šo Dieva paša darbību, kur viņš mums piedāvā šo citu skatību. Un viņš viņu piedāvā caur vārdiem, kurus mēs varam izlasīt un mācīt viens otram, bet arī caur pieredzi, caur konkrētiem cilvēkiem, caur Jēzu kā konkrētu cilvēku, vēlāk caur viņu mācakļiem kā caur konkrētu cilvēku. Bet tas svarīgais šeit ir, ka ar to viss nebeidz. Mums var pasludināt perfekti pareizi evaņģēliju, un viena no problēmām ir, ka viņš netiek pareizi pasludināt. Un ar to kristietība vienmēr ir saskārusies, ka viņas vārdā tiek sludināts kaut kas pilnīgi cits, nekā viņa īstenībā ir. Un šīs Dieva mīlestības vārdā tiek reāli sludināts kaut kas pilnīgi atšķirīgs. Bet pat, ja būtu izpildīts pirmais Ordo Salutis nosacījums, ka mēs vispār saskaramies ar kādiem cilvēkiem, kuri ir spējīgi mums pateikt un iemiesot citādo domāšanu, ar to vēl nenozīmē, ka mēs esam jau apveltīti ar citādu un ka mūsu dzīve notiek citādu ir jāiet nākamies soli. Un tas nākamais solis ir apgaismība, illuminācija, kā latīņi to teica. Un šī, nu nevis apgaismība, bet tieši apgaismošana, izgaismošanās. Šis vārds raksturo to brīdi, kad lūk, mēs pēkšņi saprotam. Pielec. Jā. Mums beidz... Jā. Nu, atsakot, pielekšanas brīdis. Es nezinu, kā tas ir latīniski valdi, bet latviski tas ir tev pielec beidzot, par ko īsti ir stāsts. Jā. Jā. Nu, tieši tā, tas ir brīdis, kad tu ieraugi, tāpēc iluminācija, tāpēc apgaismība, kad tu ieraugi, tev atverās acis, sirds, es nezinu, kas tas ir, nevēl, un ļoti uzmanīgi, nevēl vai piekristu uzreiz, ne par to es runāju šobrīd, bet ka tev vispār, es atvainojos, jā, tiešām labs vārds, pielec. Man ļoti patīk, labi, pielikšā. Ja? Tev pielec, par ko ir. Dievs ir mīlestība. Jā, normāli, nu kur problēma, vai ne, mēs taču to visi zinām, vai ne? Bet tad vienā brīdī tev atverās, kas īstenībā ar to ir ticis domāts. Ja? Kā atceraties, Kaspars daudz reizes, piemēram, zīmē to trīstūri, mēs un viņi, vai ne, un Dievs ir mīlestība pret mums. Un vienmēr ir kāda, kas nav. Un pēkšņi tev atverās acis pagaidu. Tā vēsts ir cita. Es esmu gājis gadiem pie svētā vakariedienu, un man pēkšņi pielēc, ko tas patiesībā nozīmē. Ka tas nav stāsts, ka es te paņemu svētumiņu un ātri lēžos prom. Ka šeit iemiesojas lielais mesijāniskais mielasts un Dieva valstī. Sākumā es to neredzu. Bet ja es esmu šī aicinājuma iespaidā, ja tur ir tie cilvēki, kas to var iemiesot, tad vienā brīdī Dievs dara savu darbu un salauž to manu aklo. Un es sāku redzēt. Tas ir kā tie, kāpēc viņi lietojuši apgaismošana vārdu. Tā kā tumšā telpā tu esi. Kaut kas tur ir, bet tu neredzi. Tur ir tās lietas, bet tu viņas neredzi. Un tad iededz gaisa. Un tu pēkšņi redzi. Un starp citu reakcijas var būt dažādas. Bet šeit iet runa par to, ka tu redzi. Un atkal, tātad pasludinājums korekts ir milzīgs jautājums. Jo ja tev stāsta muļķības un tev pielec muļķības, nu un mazs ieguvums. Ja tev stāsta patiesība, bet tev nepielec, mazs ieguvums ir jābūt tam
ka ir tas mirklis, ka tu vispār saproti, kas notiek. Un šeit ir interesants moments, ka bieži vien tas tiek mums atkal kādu reizi uzdāvināts. Zināmā mērā. Jo atkal, ja es zinātu, ko es nezinu, ja es saprastu, ko es nesaprotu, tad jau es to saprastu. Un tas ir atkal tas nākamais solis, cits stadija, cits brīnums, kas kādā brīdī man tiek uzdāvināts. To varētu klasiski dēvēt par žēlastību. Ja? Ar mani notiek. Tas nav kaut kas, ko es izdaru. Ja? Bet ar mani notiek. Man pasludina, man dod, un es to varu lietot ilgi, ilgi, un man var nepielikt, bet kādu dienu man atverās un man pielec. Un tas nav mans nopelns joprojām. Ja? Tas nav mans nopelns. Tas ir kaut kas, kas ar mani notiek. Un pie tam trakums ir, ka abas puses var būt ļoti frustrētas. Respektīvi, sludinātājs sludina, un saprot. Nepielec. Un atkal otrā. Cilvēks var mēģināt saprast, un nepielec. Tā kā, jā, frustrācija ir iespējama no abām pusēm. Bet, protams, tā lielais apsolījums ir, ka ja mēs esam kontaktā ar šo vārdu un sakramentu, ja mēs mēģinām būt, un tagad klausieties vēlreiz, kontaktā ar to, ilgstošā kontaktā ar to, tad kādā brīdī šīs te zvīņas no acīm, lietojot biblisko valodu, nokrīt, es sāku redzēt. Es sāku redzēt, par ko ir runa. Un es būšu nejauks, bet pateikšu savu personisko viedokli. Es pateikšu, ka ir diezgan daudz kristīgajā pasaulē cilvēku, kuri, kā kolēģis teica, atkārto copy-paste vārdus, kurus viņi ir dzirdējuši, īsti to nesaprastam un uzskatītam, ka pat šī vārdu atkārtošana pati par sevi garantē, ka viņi ir, ka viņi ir uz viļņa. Bet es no savas mācītāja pieredzes teikt, ka, varbūt nevajag teikt, bet es pateikšu, ka pavisam noteikti es varu teikt. Tikai nesam pielec. To es pasteidzos. Nu, tu tam nevar būt nesen. Bet pavisam noteikti es varu pateikt, ka tad, kad es sacīju savus pirmos sprediķus kā teoloģijas students, Dievs darbojās drīzāk par spīti tam. Nu, respektīvi, tādā ziņā es pieņemu, ka es teicu to, ko man mācīja. Un es pieņemu, ka kāds varēja to saprast. Es jūtu, toreiz man nelikās, es zinu, kā students visu zinu, visu saprotu. Bet šobrīd es saprotu, es biju papagājās. Kurš runā valodā, kuru viņam liekās, ka viņš saprot. Arābu valodā. Zin kā, es klausos trīs reizes. Pirmie sprediķi bija arābu valodā. Nu, gandrīz. Viņi bija kristiešu žargonā. Bet vai es tā pa īstam tā, tur tā saprotu? Nē. Un es jūs to saku, tāpēc un sprediķi vēl tā, bet es ļoti labi atceros, ka es mācīju iesvētas mācību. Un es zināju, kas man jāmāc un kādas visādas lietas, un es tiešām no ko viss sirds to darīju, cik es mācēju. Bet kur bija tā problēma? Bija, ka es ļoti labi jutu, ka ja man uzdos dažus jautājumus, es būšu momentāls plānotājs. Nu tā, saprot, es biju laimīgs, ka viņi ir daudz nezinošāk kā es, līdz ar to nevarēju uzdot tos jautājumus. Bet, un tad varēja likties, ka es visu saprotu. Tas tā kā, ne, es tur atskaņoju to arābu valodu, vai ne, es vienkārši skaniski viņu iemācījies. Bet, ja man pajautā, kas kur nozīmē tas, ko tu tur saki, nu, tad man būtu vairāk versijas par to nekā realitāte. Un šis moments ir labi. Paslēpšos aiz jaunās derības. Piemēram, pirmie Kristus mācekļi. Jēzus viņus aicina, nāc man līdz, es tev darīšu par cilvēku zvejnieku. Viņam ir kaut kāda izpratne, ko tas nozīmē. Viņš iet līdz. Un es apgalvoju, ka tikai pēc gadiem viņam pielec, kam viņš ir pateicis, jā. Ko nozīmē tā lieta, uz ko Kristus viņu īstenībā ir aicinājis? Un tā ir mūsu daudz pieredze, tas, lai jūs tā mierini. Ir ok. Respektīvi, ja mēs esam kopā ar īstajiem avotiem, tad tas ir Dieva darbs, to mums kā mācītājiem jāatcerās, mēs nevaram garantēt cilvēka apgaismību un ticību, un mums kā cilvēkiem arī jāatceras, ka tad, kad Dievs gribēs sevi atklāt man, tad viņš arī man atklās. Un tas ir šīs otrais posms.
vispār ieraudzīt, par ko ir. Jā. Tas piemērs, ko es neredu, tāds praktiskais piemērs, pavisam ikdienišķais, ko es lietoju, kādi no jums varbūt atcerās, 90. gados Latvijā parādījās nebijusi lieta, tādas 3D bildītas. Stereogrammas. Tādas stereogrammas, ja, kur uz papīra ir tāds šķietami raips zīmējums, kas neko nepēc kā neizskatās, bet ja tu to papīra lapu pieliki sev pie deguna un skaties viņai cauri, tad piepeši tu ieraudzīji stereo tādu attēlu, tādu 3D attēlu. Un ja kādi nezin, pa ko ir runa, apskatieties internetā, jo projām var tādas bildes tur redzēt, paeksperimentējiet. Un tad ir tiešām tā, ka tajā mirklī, ka tu to nekad neesi tādu redzējis, un pēkšņi tu ieraugi, ka ir neizteiksmīgs tāds raips zīmējums, kaut kāds tāds, un pēkšņi tu ieraugi rozi trīsdimensiju tur iekšā. Nu tad tas efekts ir šis te wow! Nu tā, ka tu vienkārši, nu kā tas ir iespējams, ja? Kā kaut ko tādu var dabūt gatavu, ja? Nu tad tas ir tas, šis, nu tāds pilnīgi negaidītais atklājums, ka kaut ko tādu ieraudzīt, kaut ko tādu piepeši saprast un tā, ja? Tas ir tas. Un tur ļoti bieži varēja redzēt, kurš tikai izliekās, ka viņš ir ieraudzījis. Jo viņš negrib tā kā tev, nu, likt vilties vai kā, viņš saka, jā, riktīgi interesanti, baigi, forši, bet tev ir skaidrs, viņš neredz to. Jo tad, kad viņš ierauga, nu, to, tad viņš ierauga. Tad ir skaidrs, ka viņš to ir ieraudzījis, jo pēkšņi tu redzi, tas cilvēks ir izmainījies. Viņa reakcija ir vienkārši tāda. Un tas ir tieši tas pats arī šeit. Tu vari klausīties cilvēku, kurš vienkārši tiešām atkārto frāzes, un tev ir skaidrs, viņš neredz. Viņš māk atkārtot frāzes, bet viņš neredz. Un viena no problēmām ar tām frāzēm ir, ka jūs saprotat, ja mans vienīgais, ja es neredzu to stereo bildi, tad faktiski vienīgais veids, kā es varu pārbaudīt, vai es esmu uz pareizā ceļa, vai cits cilvēks ir uz pareizā ceļa, ir vienkārši verbāls sakritības. Nu, tādā nozīmē, ja tas cilvēks lieto tos pašus vārdus un terminus, ja viņš skaidro lietas tieši tā, kā tas tika skaidrot 16. Gadsimtā vai 3. vai 13. Kur nu kuram parasti kristietībā kaut kas liekas pievilcīgs, tad es saku, op, viņš ir mūsējis. Jo es neesmu spējīgs pateikt citiem vārdiem. Vai dzirdēt, ka cits pasaka citiem vārdiem un konstatē, ka tā ir tā pati roza. Lūk, tieši tā. Un es domāju, tas ir pirmais, kam var pievērst uzmanību katrs pats sev. Vai es līdz šim, ko esmu iemācījies atkārtot, vai es spēju to pastāstīt citādākiem vārdiem? Vai es spēju tās garīgās patiesības pastāstīt ne kristīgā žargonā, aprakstīt normālā ikdienišķā valodā. Ja es to nespēju, tad visticamāk es nezinu, pa ko ir runa. Arī tajā žargonā. Jā, arī tajā žargonā. Un ja es klausos citu, kurš to tik vien māk, kā atkārtot kristīgo žargonu, bet tiklīdz kā tu viņu izaicini runāt citā valodā, viņš vairs nespēja. Bet spēja tikai tiešām kā papagailis vai kā tāda magnetofona lente griezties un atkal un atkal un atkal, tad arī tas ir signāls, ka iespējams tas cilvēks nezina, kas ir tas saturs tam visam, jo viņš vienkārši atkārto iemācītas frāzes. Vieglam līdzsvaram. Protams, ka ja tu nezini, par ko ir runa, tad labāk atkārtot precīzi, nesākt vēl inovēt. Vistrakākais ir, ka tu nesaproti, un tad tu inovē pilnīgi brīvi. Ja? Tu teiksi, ka kaut ko tu pienesi kaut kādu lielāku hausu. Bet jā, tā lietas būtība ir šajā spējā pārtulkot lietas. Un es tikai atgādināšu, ka Kristīgās baznīcas vēsturē tas ir vairākas reizes noticis. Proti, piemēram, savā laikā
pirmie kristieši bija absolūti visi aramiešu un ebreju, teiksim, valodas kaut kādā kontekstā, arī grieķu valodas, protams, kontekstā, bet tādā nozīmē, ka viņi bija piederīgi ebreju domāšanai, ebreju kultūrai. Un iedomājieties, kāds viņam bija šoks, ka tur Pāvils un vēlāk daudz citi teica, klau, mēs Bībeles, ebrejiskās kultūras domāšanu, Bībeles vēsti, mēs izteiksim viņu grieķu filozofijas terminos. Nu jā, lai gan, protams, uz to laiku jau bija arī ebreju valo Bībeles grieķiskais tulkojums. Septuaginta tā saucamā, ja? Jā, nē, bet es biju domājis ne tik brutāli termina ziņā, ka mēs pārtulkojam Bībeli vienkārši, bet vairāk tajā izteiksmes veidā. Ka, piemēram, mēs Dievu sākam izteikt ar frāzēm, tur viena daba, trīs personas, kas tas ir? Tie ir kaut kādi filozofijas koncepti. Un bija cilvēki, semītisko baznīcu pārstāvi, kas teica, tādī brīdī, kad jūs kristietību pārtulkojat grieķu domāšanas un romiešu domāšanas terminos, jūs esat nodevēji. Jo vienīgais, kā mēs varam zināt, ka mēs esam uz pareizā ceļa, ir, ja mēs ģērbjamies tā, kā Jēzus ģērbās, ja mēs runājam tā, kā viņš runāja, ja mēs pildam tos pašus paslēpus nosacījumus, kurus viņš pildīja. Respektīvi, tu nezini, kur ir bērns un kur ir ūdens. Un ja tu liec to ūdenārā, tu izliec arī bērnu. Tāpēc tev ir vienkārši jākopē viss, jo tu nezini, kas tas ir. Un savukārt ortodoksālā plašā kristietība teica, ne, mēs zinām to tik labi, ka mēs varam ieviest pilnīgi jaunu valodu un šajos te jaunajos terminos to izstāt. Un es vienkārši šo te provocēju, daži no jums esat to no manis zidējuši, ka mēs šobrīd dzīvojam laikam tā, kurā dažādas reliģijas saskarās, piemēram, kristietības saskarās ar dažādām austrumu filozofijām. Un mans jautājums, kā jums liekas? Vai es varētu kristīgo vēsti pārtulkot hinduismu terminos, lietojot viņiem raksturīgu valodu? Vai budismu terminos un sacīt, ka Dieva valstība ir dharmakāja un ka faktiski pestīšana nozīmē nirvānas sasniegšanas satori rezultāti? Oi, nu nedarīsim to šobrīd varbūt uzreiz, bet principā jā. Saprat, jā. To domu. Es nesaku jā, labi. Es vienkārši gribēju ilustrēt to, ka būs viena daļa cilvēka, kas teiks nekad. Tas vienkārši nav iespējams. Un būs viena daļa cilvēka, kas teiks parunāsim. Tie vārti ir atšķirīgi, nians ir atšķirīgs, mēs zinām, ko mēs gribam pateikt, un mēs līdz ar to esam spējīgi vispār par to darīt. Bet atkal ir pie šeit. Trešais posms, ka tā, ka tev ir pielicis, ir jautājums, ko tu ar to dari. Un tas trakums ir, ka tu vari to noraidīt. Atkal jāatsaucās uz evaņģēliju. Jā, mēs iesim tev līdz. Jēzus iet un sludina, tur ir pūlis, kas ir gatavs viņā klausīties. Pēkšņi viņš saka, kas neēd manu miesu un nedzer manas asinis, tas tur nevar būt mans māciklis. Un pēkšņi mēs lasam, daudzi no viņa atkāpās. Daudzi vairs nespēja iet viņam līdz. Tanī brīdī, kad viņi saprata, viņi nonāca pie izvēles. Ko tagad ar to darīt? Un es īstenībā sacītu, ka te ir pirmo reizi īsti izvēle. Jo cilvēks var pateikt, nē, kaut kam, ko viņš nesaprot, un tam nē, ir maz nozīme. Tas atkal, ko mēs iesveicam mācībās, ļoti bieži uzsveram. Jūs pateiksiet jā, bet šo jā ir vērts teikt tikai tad, ja jūs saprotat, kam jūs sakat jā. Jo pretējā gadījumā jūs sakat jā, jūs sakat nē, bet jūs pat nezināt, kam jūs sakat jā un kam jūs sakat nē. Tāpēc ir vajadzīgi tie iepriekšējie posmi, lai mēs nonāktu pie šī posma. Un šis jēdziens taisnošana, kā jūs teicu, dažās teoloģijas grāmatās tika sadalīts vēl sīkākās daļās, kas tur īstenībā notiek. Bet pavisam vienkāršot izsakoties, lielais jautājums ir, ka tad, kad tu esi sapratis lietas būtību, kas notiek ar tavu sirdi? Vai tu to akceptē, pieņem, attiecinu uz sevi vai tas iekļūst, un gribi būt vienots ar to, vai pēkšņi, tu saproti, nē. Jā. Un kolēģis te atsaucās uz to manus iepriekš zīmēto trīs stūru atcerties. Ja? Mēs un viņi. Un tagad iedomājamies, mēs dzirdam frāzi, Dievs ir mīlestība. Amen. Nu, brīnišķīgi. Nu, mums taču patīk, ka Dievs mūs mīl, vai ne?
Nu, kurš varētu pret to iebilst? Bet tagad pēkšņi mums pielec, ka tad, kad tiek pasludināts, ka Dievs ir mīlestība, ka Dievs īstenībā mīl ne tikai mūs, bet arī viņus. Un piepiešu, tu saproti, nē, nu šitam gan es nevaru piekrist. Ja? Nu, ja viņš vēl mīl mūs, tas ir skaidrs, tas ir labi un tas ir saprotami, tā piedarās. Ja? Bet, ka viņš mīl arī viņus, nu nē, nu tam es nepiekrītu. Un tas ir tas, tā ir tā pirmā īstākā izšķiršanās reize un tas pirmais mirklis. Kad tev ir pielecis, ko šī frāze nozīmē, tu saproti, un tad kas notiek nākamā mirklī? Jā. Vai tu viņu akceptē, pieņem un gribi attiecināt uz savu dzīvi un pats tajā piedalīties, vai varbūt nē? Un tādā ziņā šis ir tāds kritisks brīdis īstenībā, jo tanī brīdī, kamēr tu, kā Jēzus saka, vai ne, ja tu neredzētu, un tad tu noraidītu kaut ko. Tā ir maza vaina nosacīta, tā ir cita lieta, bet ja tu redzi, un tu noraidi, tā ir pavisam cita lieta. Un šeit man vienmēr nāk prātā slavenais filozofs Nīče, kurš, kā jūs zināt, rakstīja nevienu darbu arī, tad skaitā diezgan indīgi pret kristietību, vai drīzāk varbūt pret to kristietību, kāda to brīd pastāvēja. Un es domāju, viņš ir tāds piemērs, kur cilvēks, manuprāt, ļoti labi kaut ko saprot, un vienlaikus kaut kam nevar piekrist, vai ne? Un es negribu viņu parādīt nepareizā gaismā, bet es vienmēr esmu uztvēris to, ka tur, kur cilvēks saprot lietu, tikai tur viņš nonāk pie īstajām izvēlēm, un tikai tur viņš nonāk pie tās iekšējās cīņas, kura noved pie diviem rezultātiem. Vai nu ticības, vai nocietināšana. Tas ir kā bībeles. Lūk, sapratis, ka Dievs ir mīlestība, nav tikai forša frāze, ar ko sevi mierināt un pārējos turpināt slaktēt. Bet ja Dievs ir mīlestība, un man pēkšņi pielec, ka tas nav kaut kā sādāk, tas tiešām ir tā, ka tas ir, kas viņš ir, tad ir divas iespējas. Es gribu tam iet līdzi, vai nē. Paldies. Nē. Un šis jēdziens taisnošana, ko, kā jau teicu, citi tur tie teologi sadala vēl sīkāk, ietver sevi šo izvēli, šo izšķiršanos, atkal tā ir liela mistērija, bet nu jau varbūt vairāk viņi ir saistīti ar mani arī paši, jo es tagad sāku kaut ko redzēt. Bet šeit ir tas teiktas mirklis. Respektīvi, ideja ļoti vienkārša. Vai tu esi ar mums vai pret mums, ne tajā šaurajā grupu nozīmē mūsu grupai piederīgs. Bet jautājums, vai tu esi spējīgs iet līdzi ceļā, kurš ved uz šo iekļaujošo pasauli, kurā tu mācies mīlēt citus. Un te ir atkal viena ļoti svarīga piebilde. Šajā punktā tu vari nebūt spējīgs mīlēt visus. Tu vari tehniski būt ļoti tālu. No tā, ka tev ir visi jautājumi skaidri. Bet ir noticis tas svarīgākais, ka tava sirds, tava dziļākā būtība ir pievērsusies evaņģēlijam. Un viņi ir uzticējusi, pieņēmusi, uzticējusies, gatava sakot. Un viņi ir atvērti. Ja? Viņi ir atvērti. Jo, ja tas nenotiek, ja piedzīvojas to apgaismības mirkli, cilvēks saprot, es to negribu, tajā brīdī viņš aizverās. Un es kādreiz atkal tā tīri simboliski to attēloju tā, ka pēkšņi tajā apgaismības mirklī, pēkšņi tevī parādās tāda liesmiņa. Tā kā iedegās liesmiņa. Tā, ka tu pats esi pēkšņi izbrīnīts, no kurienes tevī šī liesmiņa. Un tad ir tas, ka viena daļa cilvēki tā kā atverās tam un vēlas to liesmiņu tā kā saglabāt, un viena daļa tā kā pārbīstās, vai nezinu, vienalga, un drošības pēc labāk nopūš to liesmiņu. Un cilvēks atkal atpakaļ atkrīt tajā neticības stāvoklī, ja tā varētu sacīt, tajā aizvērtības, nocietinātības stāvoklī. Tie gan jāsaka pat tā, ka nevis... Tur ir, protams, jūs saprotat man pareizi, tas varbūt atkal garš process.
Tas var būt garš process, un īstenībā viņam ir ļoti grūti atgriezties pavisam nezināšanas stāvoklī. Viņš tur iestrēgs, tā nav laba lieta. Noraidīt. Viņš drīzāk turpina mānīt sevi. Mm-hmm. Tanī brīdī noraidīt šo vēstu. Jūs saprotat ideju? Ja es saprotu, ka Dievs ir mīlestība, ko nozīmē frāze, ka Dievs ir mīlestība? Ja man ir pielicis. Man ir tas pielicis. Un es saku, nē, tad tās ir baisās konsekvences. Ja, tad... es patiešām nopietni domāju, ka tā nav, ka tie ir mali. Un te ir tas stāsts, atceraties no evaņģēliem, ka Jēzus saka tā, ja kāds kaut ko teiks pret tēvu vai pret dēlu, tas viss tiks piedots, visi grēki tiks piedoti, grēks pret svēto garu netiks piedots nekad. Un ar to viņš saprot ļoti svarīgu lietu. Proti, farizeji teica, Jēzus mācīja par to, ka Dievs ir piedodošs un žēlsirdīgs, ir no velna. Nu tā, ļoti primitīvi izskoties. Viņi sacīja, nedrīkst cilvēkiem teikt, ka viņu grēki ir piedoti. Nedrīkst teikt, ka Dievs viņus mīl. Tas viņus izlaidīs un tā nav taisnība. Tāpēc Jēzus ir sliktais. Un tanī brīdī, klausieties, man ir ļoti rūpīgi, tanī brīdī viņi izdara kaut ko, ko nevar vienkārši piedot, bet no kā var tikai atgriezties, tikai atkal mainīt šo savu domāšanu. Tas ir, kas cilvēkiem nav skaidrs par šo jēdzienu par grēku pret svēto garu. Grēks pret svēto garu nav piedodams, bet no viņa var atgriezties. Un tad, kad tu no viņa atgriezies, tad tu esi glābts. Jo ideja apmēram tāda. Es varu nespēt praktiski šobrīd vēl mīlēt visus cilvēkus. To Dievs man piedod. Jo manā sirdī es varu būt vienā garā ar viņu, uz viena viļņa ar viņu. Es varu sacīt, Dievs piedod man to, ka es... Es varu gribēt. Es gribu. Bet man nesanāk, bet es gribu, bet man nesanāk. Man iekšējā pasaulē sašķelt, kā Pāvils saka, es iekšēji gribu, bet es redzu, ka es nevaru. Tā ir piedošana. Dievs pieņem to, ka mēs esam ceļā. Bet, ja es pasaku, man nemaz nevajag piedot, man nemaz nevajag censties mīlēt. Tā ir aplama mācība, tā ir aplama domāšana. Tas ir no... Nu, jūs varbūt neticat vēlnam, varbūt kaut kam citam, bet vēl tas viss ir morgi. Tanī brīdī nav stāsts par to, ka to vajadzētu piedot. Tas ir stāsts, ka es esmu ārpus Dieva valstīm. Pat varbūt vēl vairāk nekā tad, kad es biju tumsā, kad es pats nezināju, kam es īsti ticu, kam es īsti piekrītu. Strikti nostājoties pret šo vēstu, es esmu pats sevi izslēdzis laukā. Un tāpēc šī taisnošana ir tas punkts, kur, teiksim, piemēram, reformācijas laika teologs sacīja, šeit ir jautājums par mūsu mūžīgo dzīvību. Šeit ir jautājums par mūsu principiālo stāvotu Dievu priekšā. Vai tad mēs esam ar viņu vienoti, vai mēs neesam? Bet tur ir jābūt, manuprāt, ļoti uzmanīgiem, un es domāju, arī teologi cauri gadsimtiem ir mēģinājuši būt ļoti uzmanīgiem, jo šis ir ļoti smalks punkts, kur vērtēt mums ar savu aci, nu tā ir pārāk liela uzdrīkstēšanās. Tad teologi labāk ir teikuši, nu mēs tad varbūt pieņemsim, ka viņš varbūt nav sapratis lietas vēl līdz galam. Nekā uzdrīkstēties, norakstīt kādu cilvēku un pateikt, nu ar šo jau principā ir cauri. Ja? To neviens teologs un neviens nekad nav uzdrīkstējies. Jā, un arī nav cauri. Tas ir kaut kas, kas var mainīties. Un starp citu, jā, kolēģis ļoti pareizi norādīja, var gadīties, ka tas cilvēks vienkārši nesaprot līdz galam. Piemēram, viņš var nesaprast, kā praksē izpaužās tas, ka Dievs mīlē ir manus ienaidnieks. Vai tad tas tiešām nozīmē, ka man jāļauj viņiem atnākt un vienkārši nogalināt visu manu ģimeni? Jā, jā. Vai tas ir, ko es gribu teikt? Jo atkal valoda ir valoda, jo tur ir iespēja pārprast. Es varu pārprast to, pateikt tam nē, faktiski. Nepietiekams apgaismotības dēļ, nepietiekams gaismas dēļ.
Līdz ar to vislielākais grēks ir tiem, kas vislabāk Jēzu pazīst un tomēr saka nē. Un vēlreiz atkārtošu, tu arī tas var mainīties, tu vari atgriezties no tā, bet tu nevari sacīt, tas nekas, ka es esmu pret, es vienalga esmu piederīgs. Un tu neesi. Ne tāpēc, ka Dievs tevi atrēda, bet tāpēc, ka tu saki, man nepatīk tāds Dievs. Man nepatīk tāda dzīve, man negribas būt tādā valstī. Bet tā tad, ja šī saprašana ir notikusi, un mēs tā kā ejam uz priekšu tajā un ļaujamies tam, tad šī taisnošana nozīmē, kā tie, kas sadala šo punktu mazliet smalkāk, viņi saka, ka piemēram tur notiek grēku nožēla. Tādā nozīmē, ka tu sāc reflektēt par savu iepriekšējo dzīvi, par savu iepriekšējo izpratni, un tu pēkšņi saproti, ka lai arī tu varbūt esi dzirdējis neskaitāmas reizes, tu pats varbūt esi atkārtojis neskaitāmas reizes, ka tikai tagad tev pēkšņi ir pielicis. Un tā grēka nožēla ir tajā, ka tu saproti, nu bāc, cik akls es esmu bijis, ja? Nu cik stulps es esmu bijis, ja? Un tā tālāk, un tā joprojām, un tu saproti, bāc, nu tagad es beidzot saprotu, un tagad es gribu iet uz priekšu. Jā, un tu arī saproti, ka tu nerealizē visus tos ideālus, un tā tālāk, un tā joprojām, jā, jo tu nevari, tas tā kā tumšā telpā, viss vēl samērā ok. Iespīt saulīti, tad tu zici, cik daudz putekļu, cik Un tāpēc tas grēka nožēles moments tajā kā tāds refleksijas moments, ka tu saproti to savu iepriekšējo stāvokli un tu viņu ļoti kritiski izvērtē. Kas ir ļoti interesanti, daži reformācijas teologi šai punktā vai ar šo punktu sasēja kopā arī šo te mistisko vienotību ar Dievu. Ka, atsakot, tas rezultāts ir tajā nevis, ka tu vienkārši kā esi pelns uz galvas. Tā ir drīzāk ārēja. Nu jā, zināmā mērā tā ir ārēja lieta. Tas centrālais jautājums ir, vēlreiz atkārtošu, vai tur pašā, es nezinu, kā lai viņu parāda, manas personas centrā, es esmu ar, vai es esmu vēl ar vienu ne ar. Respektīvi, vai es esmu uz vienu viņu. Vienots, jā. To, ko es esmu pēkšņi sapratis, visa mana būtība vēlas to piedzīvot. Visa mana būtība tam piekrīt, visa mana būtība vēlas būt tajā iekšā. Jā, un ja jūs gribētu saprast, mēģināt iedomāties to tā, ka tas ir virziens. Slavenais vārds orientācija. Orient nozīmē austrumi. Un orientēties, tas nozīmē pagriezties pret austrumiem. Un tad, kad kristieši lūdz Dievu, viņi vienkārši norientējās. Viņi pagriezās pret austrumiem par zīmi, ka mēs skatāmies pretī tai Kristus saulē, kas uzlec, tai Dieva saulē, tai nākotnē, kas mums ir priekšā. Un šī noorientēšanās nozīmē, ka es nevis esmu austrumos, bet man ir īstais virziens. Ka nevis es esmu mērķī, bet es esmu uz īstā ceļa. Man ir parādījies vektors. Jā, un tas vektors ir pareizais vektors. Un ar to brīdi es piedaru Kristu. Pat ja es esmu gaismas gadu stālu no viņa, es esmu īstajā virzienā. Es esmu uz īstā ceļa. Un ja es esmu uz ceļa, kas ir Kristus, tad es jau esmu pestīts, kaut arī vēl es esmu tikai ceļā no Ēģiptes uz apsolīto zemi. Es esmu varbūt pirmo soli spēris ārpus Ēģiptes. Es varbūt vēl esmu Ēģiptē, bet es jau esmu piederīgs nākotnē. Es jau esmu piederīgs tam, kas to. Un šis tāpēc ir tas svarīgais moments. Kristietība nesaka, ka tad, ja tu būsi perfekts, ja tu būsi spējis mīlēt visus praksē, tehniski būs mīlējis visus savus ienaidniekus un visus, no tad, kā balvu, tu saņems mūžīgo dzīvi. Un tieši šajā punktā atklājas arī īstā ticēšanas nozīme. Šī jēdziena, šī vārda ticēt īstā nozīme. Ne tikai piekrist, nu tādā intelektuālā ziņā, kā jā, tā ir taisnība, jā, tas ir pareizi, ko jūs sakāt, bet tādā uzticēšanās nozīmē, ka es ar visu savu eksistenci, es uzticos, es vēlos šo piedzīvot, jā,
Es zinu, ka tā ir patiesība ne tikai ar savu prātu, bet es esmu atvērts ar savu eksistenci šai patiesībai. Jā. Un, nu jā, un šeit, kā jau vēlreiz noslēdzot šo punktu, vēlreiz, šeit ir tas mūžīgās dzīvības sākums jau tagad. Šeit ir tā nosacīta jau drošība, šeit ir tas brīdis, ko citi arī teologi sacīja, tas ir tas brīdis, kad es atzimstu, es kļūstu pavisam cits cilvēks. Jo tanī brīdī, kad es noticu tam, ka es uzticos tam, ka es atrodu to vienotību, ka es saprotu, ka debesu tēvs man piedod arī tad, ja es esmu ļoti tālu, ārēji vēl no viņa, bet es esmu jau ceļā uz mājām. Ja es tam noticu, es jūtos savādāk, es funkcionēju savādāk, es dzīvos. Atcerieties līdzību par pazudušo dēlu. Tas ir brīdis, kur pazudušais dēls vēl nebūdams mājās. Viņš saka, es celšos un iešu un teikšu, tēvs piedod man, jo es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi. Pieņem mani par vienu no saviem algāģiem. Ja? Šāds pie gaismas. Viņš piepeši saprata, ka tēvu mājās ir labāk nekā tur. Viņš piepeši saprata, ko nozīmē tēvu mīlestība. Un te viņš piedzīvoja pestīšanu, vēl būdams ļoti tālu no mājām. Un viņš uzsāka ceļu atpakaļ uz mājām. Par to tad tu izstāsts svētkošanu. Ko tad esi? Duši. Nu tā kā kolēģis ir tikai nesen, tā sakot, pie šīs patiesības gaismas nonācis, un viņam kādi no tiem elementiem vēl ir sveši pavisam. Joks. Tad jā, respektīvi, svētapšanas process jau ir uzdrīkstēšanās process. Šeit sākas mūsu uzdrīkstēšanās, reālā rīcība, reālā darbība. Šeit mēs dzīvojam vienkārši savu dzīvi, te mēs kaut ko dzirdam, te mēs kaut ko piedzīvojam, kaut kas ar mums notiek, te piepeš mums pielec, te piepeš mūsos sāk kaut kas kustēties, kaut kādas tādas tektoniskās plāksnes, tā sakot, ko mēs līdz šim savā dzīvē vispār neesam pamanījuši, ka mūsos tādas ir. Un kaut kas ļoti fundamentāls mūsu domāšanā izmainās. Mēs sākam redzēt citādāk. Justies citādāk, gribēt citādāk. Mēs to sajūtam šo atšķirību sevī. Tad šis ir, kur mēs uzdrīkstamies citādāk. Eksperimentējam citādāk. Ja? Kur šeit līdz pat šim mirklim mēs drošības pēc daram tā kā parasti. Drošības pēc mēs rīkojamies tā kā parasti. Tev sit vienā vaigā, tu drošības pēc mauc pretī vienkārši. Ja? Jo tā ir vienmēr drošāk. Šeit mēs uzdrīkstamies sākt eksperimentēt. Jo tas, ko mēs te esam piedzīvojuši, tas raisa mūsos uzticēšanu. Sacīt, tā ir pagriešanās, un tas ir savukārt solis. Tie ir pirmie soļi. Jā. Tad virzienā. Jā. Te kaut kas ir tāds piedzīvots, ka tas raisa nepārprotamu ne tikai uzticēšanos, bet vēlmi paeksperimentēt. Vēlmi pamēģināt, kā tas varētu būt. Ja? Tas ir tā kā, lūk, atgriežoties pie tās trīsdimensiju vai stereoskopiskās bildītes, tev kāds ir iedevis tādu bildīti, tu esi tur ieraudzījis to, un pēkšņi tu saproti bāc, bet reku ir vēl tādas bildītes, un vēl tādas bildītes, un kas dies tajā bildītē ir iekšā, un kas ir tajā apslēpts, un kāds attēls ir tajā ieraugāms, un, jo tas ir tik neparasti. Un tajā mirklī tu sāc uzdrošināties, tu sāc riskēt, tu sāc eksperimentēt, tu uzdrīksties kaut kā mazliet citādāk. Mazliet citādāk atbildēt kaut kādā situācijā, mazliet citādāk rīkoties kaut kādā situācijā. Protams, tas ir risks. Nu, tādā ziņā, ka nu,
pamatīgi var atrauties, ja? Pamatīgi var sāpēt šajā mirklī, pamatīgi tu var piedzīvot vilšanos. Un visas tādas vilšanās un tādas klupšanas un tādas neveiksmes, viņas var atmest tevi atpakaļ. Ja? Viņas piepeš tev var sākt likt šaubīties. Tu sāc šaubīties, vai tas, ko es šeit piedzīvoju, ir īsts? Varbūt tā bija tikai iedoma, varbūt tās bija tikai manas fantāzijas. Varbūt es esmu naivs vienkārši, varbūt es esmu tāds muļķis, ja? Varbūt šis nebija viss īsts un patiess. Varbūt tā apgaismošana bija tāda māņa tikai, ja? Tāds īslaicīga aizraušanās. Un es domāju, ka ļoti bieži cilvēki, kuri uzdrošinās, viņi tā kā atkrīt kaut kādā brīdī pāris soļus atpakaļ. Un varbūt uz mirkli kļūst ciniski, varbūt uz mirkli kļūst, jā, atkal nosacīt neticīgi. Bet, ja šis ir bijis īsts un patiess, tas nepaliks bez augļiem. Ja? Es gribētu domāt, ka tā kā tajās līdzībās par sējēju, ja tā sēkla ir iekritusi tajā augsnē, nu tur lēnām dīks. Ja mēs esam pieraduši pie tās līdzības par sējēju, ka no vienas augsnes tur atcerties putni visu noknābā vai ne, tur no citas augsnes tur ērkšķi visu tur nomāca citā augsnē. Bet es teiktu, ka reālajā dzīvē varbūt ir vēl sarežģītāk. Mūsos ir kaut kāda sēkla iekritusi. Kaut ko no tās sēklas putni apēda. Kaut ko no tās sēklas tie daži nomāca. Bet kaut kas no tās sēklas paliek. Un tomēr iekrīt tajā auglīgā augsnē. Un tur bišķiņ aug un dīkst par spīti visām tām negācijām, kurām mēs te ejam cauri. Jā, es tikai gribu vienu solīt pat var uzreiz spērt uz priekšu un sacīt, ka īstenībā šis ir tas centrālais jautājums. Ka šī svētapšana, kā tu lietoji šo vārdu, ir auglis. Dabiski izrietoša no visa iepriekš sacītā. No šīs citādā pieredzes. Lai mums nerastos viens no galvenajiem pārpratumiem, kas šobrīd kristietībā ir, proti, savā laikā bija daži teologi, kuri sacīja, mums ir jāsako Kristum tādā nozīmē, ka viņš ir vienkārši morāls piemērs. Un tas būtu pēdējais, kā mēs negribētu, ka mūs šeit pārprota. Ka mēs Jēzu rādam kā cilvēku un mēs pasakam, ka beigās, kas ir Jēzus, vienkārši cilvēks, kurš pateica, ka vajaga mīlēt citus. Vienkārši vajaga darīt. Un tagad mēs savā kaut kādā spēkā, savā tagad, nu tad es mēģināšu. Nē. Stāsts nav par to, ka svēta tapšana un pārveide ir caur manu gribas spēku, kur vienkārši es esmu iedomājies kaut ko. Bet tas stāsts par to, ka es esmu pieredzējis to, ka manī tā liesma deg. Es īstenībā dabiski gribu, es pat nevaru nedarīt to, ka es eju tajā virzienā, jo es esmu ieraudzījis kaut ko tik labu. Viens no maniem mīļiem teologiem to sacīja tā, ka ja bērni rotaļājās, rotaļ, teiksim, smilšu laukumiņā, vai ne? Jūs zināt, kādreiz ir viena lieta, ja tev jāsaka, nāc ēst. Un tur ir, nezinu, ko jūs varat iedomāties, tur zirņi, vai nu kas, nu kuram tur nepārāk karšo putra, kaut kāda. Un tad jūs viņu mēģināt pierunāt, nu nāc ēst. Un viņš saka, un pavisam cita lieta ir, ka tu atnāc, un tev ir saldējums rokā, tas, ko tu gribi viņam iedot, ir kaut kas ļoti labs, tu sāc taisīt to saldējumu vaļā. Ja pirmīt viņš strīdējās, bai grūti, tur manis rotaļājos, vai neko tu jāiet ēst, šķirās, saldējums! Kā tajā līdzībā ieraudzījis vienu sevišķi dārgu pērli, viņš aizgāja pārdeva visu. Nevis kāds viņam teica, nu tagad maksā pēc, es īsti negribu, bet es īsti negribu. Nē, viņš ierauga kaut ko, tas ir kaut kas tik labs, tas ir, kas ir svētapšana. Citiem vārdiem sakot, tā problēma, jeb tas pārpratums bieži vien ir. Ir vārds, ir pasludinājums, ko tik visu vajag darīt. Un tagad, draugi, darīt. Nu tad aiziet. Ja?
Jo kristietim būt nozīmē šito darīt, to darīt, šito darīt, tā uzvesties, šitā darīt. Un kādi uzreiz grib no šeienas uz šeit? Ā, tu nedari tā kā mēs tev liekam. Nu tad tu neesi tur ticīgs. Ticīgs, ja? Vai kaut kas tamlīdzīgs. Patiesībā tā ir bauslība. Tādā teoloģiskā valodā runājot, tā ir vienkārši bauslība. Reku, tev jādara tas, dari to. Kā? Nav man darīšana. Jo pa kristieti būt nozīmē būt tur paklausīgam, pazemīgam, šādam, tādam, un tagad aiziet uz priekšu. Tas ir aplā. Jo šis ir process. Un tikai secīgi izejot tam cauri, mēs varam nonākt pie šī. Un šis patiešām ir rezultāts. Svētapšana ir rezultāts. Ja? Un kādreiz tajā reformācijas laika diskusijā starp dažādām grupām un dažādām izpratnēm nereti tas piemērs, kā varētu varbūt lietot, ir zirga pajūgs, kur mēģina kādreiz sacīt, nu tur jau to pajūgu tam zirgam priekšā nolikuši. Ja? Nē, nē, vispirms ir zirgs, tam zirgam ir jāvelk tas pajūgs. Tas pajūgs seko dabiski, ja? Respektīvi tā svētapšana ir rezultāts kaut kam tu esi izgājis jau cauri. Un vēl viena svarīga atziņa, ja mēs šo beidzot saprotam tā līdz galam apzīmējuši, tad mēs saprotam vienu lietu. Mums ir tad vēlreiz gan mācītājiem, gan visiem ir nenormāls kārdinājums. Mēs visi esam tādi utopisti. Mums liekas, ir kaut kādas problēmas, vajag vienkārši cilvēkiem pateikt, kā uzvesties. Un viņi to darīs. Nu, nē. Nu, nē. Nu, protams, ja tevi šaujamais rokā, nu, tad viņi tev klaus kādu laiku, vai ne? Bet tik līdz tu to šaujamo novāksi, viņi vienalga darīs pa savām. Respektīvi, bauslība ir tā diezgan ārišķīga lieta. Mums jāsaprot, ka kristietis mainās nevis no zila gaisa sākot tapt svēts, tāpēc, ka Kristus bija svēts, vai tāpēc, ka kāds teica, ka vajag būt tādam. Bet viņš mainās tāpēc, ka viņš ir pietiekami ilgi bijis kopā ar kādu, kas ir savādāks. Tas ir apgaismojis. Tas ir iededzis liesmu manā sirdī. Un nu es to daru. Nu es to daru. Tātad tas kristīgais izaugsmes ceļš ir nevis tagad vienkārši palikt pie abstrakcijām, kādam man ir jābūt, bet tas kristīgais ceļš ir, ar ko man ir jābūt kopā? Kāpēc man ir jālieto tas vārds un sakraments? Kāpēc man ir jāskaidro, jārāda, jārunā, jāļauj piedzīvot? Tāpēc, ka tikai tad var piedzīvot apgaismību, tikai tad tā gaisma var ienākt manī, un tikai tad, kad viņi ir manī, var sakot konkrēti reāli soļi. Tieši tā. Un tāpēc šo tādu ļoti abstrakto un varbūt sākotnē neskaidro jēdzienu svētapšana, tā tad var pirmkārt raksturot ar vārdu prakse, tā ir reāla uzdrīkstēšanās kaut ko darīt, bet darīt divos virzienos. Prakse divos virzienos. Lūk, tad, kad es esmu izdzirdējis šo aicinājumu, man ir pielecis, kas tas ir, es esmu savienojies ar to un vēlos to piedzīvot savā dzīvē, tā nestās izmaiņas. Es sāku eksperimentēt, es sāku darboties praktiski divos virzienos. Pirmais virziens ir tas, ko kolēģis visu laiku mēģina šeit atkārtot, joprojām darīt visu, lai es būtu kontaktā ar šo avotu. Ja? Manu līdšnējo pieredzi uzturoša praksa. Manu līdšnējo pieredzi uzturoša praksa. Kad man beidzot ir pielecis, es esmu bijis kaut kādā vidē, kur man ir beidzot pielecis, kas tas viss ir, es daru visu, lai turpinātu būt tajā vidē. Dievkalpojumi. Klasiskas lietas, ja es esmu atradis draudzi, kurā man ir pielecis, ko nozīmē evaņģēlijs, tas, kas man būtu jādara, man būtu jāpaliek šajā draudzē līdz mūža galam. Nekādu spiedienu, nekādu mājienu.
Tīra patiesība. Tīra patiesība. Man būtu jāpaliek šeit pēc iespējas ilgāk, lai būtu kontaktā ar to avotu. Lai man ir visu laiku no kā smelties, kas man var visu laiku atgādināt, palīdzēt, uzturēt šo pieredzi. Tātad, jā, un te ir tas, nu, tāds pašuzturošais raksturs. Ja? Te tikai šeit, tikai šajā stadijā, beidzot mēs varam teikt, nu tad, nu te es kaut ko varu pats darīt savā labā, tā sakot. Ja? Jo te es neko lāgā nekontrolēju, jo te es vispār neko nesapratu, te es vienkārši klausījos bezjēgā kaut ko, te man beidzot pieleca, te es kaut ko piedzīvoju, nu tad te beidzot es kaut ko varu sākt darīt lietas labā. Ja? Un tad īstenot visu to, ko nu man tā vieta piedāvā, lai es nepazaudētu šo pieredzi. Tas ir ļoti, ļoti būtiski. Jo ja man pieliks, un ja es sapratīšu, un ja es būšu piedzīvojis, un es nepraktizēšu un neatradīšu, aiziešu prom no šī avota, spoguls izdziest. Spoguls izdziest. Es to savu spoguli pagriešu citā virzienā, jo varbūt man piepeši likās, ka es esmu baigā zvaigzne. Bet nē, nē. Es esmu tikai spoguls. Mēs esam tikai mēneši, lietojot kolēģi analoģiju. Mēs neesam saules. Saule ir tikai viena. Tas ir Kristus. Saule ir tikai viena. Tas ir Dievs. Mēs esam tikai mēneši. Un nedod Dievs mums iedomāties, ka mēs esam saules un tagad te iesim izgaismosim pasauli. Nē, vienīgais veids, kā mēs varam turpināt spīdēt, ir, ja mēs visu laiku esam pavērsti pret sauli. Ja. Un otra praksa ir saistīta ar to, ka es šo savu pieredzi, kas man beidzot ir pielicis, es to gribu kaut kā pastāstīt vēl kādam. Tie no jums, kas esat tās 3D bildītes piedzīvojuši, es atceros to ļoti spilgti. Tad, kad es viņu ieraudzīju, man tā gribējās to pastāstīt vēl kādam. Man tā gribējās to bildīt parādīt vēl kādam. Pateikt, klausies, nu te rīktīgi baigā lieta ir iekšā. Redzi? Jā, jā, rīktīgi laba lieta. Ja? Neko tu neredzi vispār, ja? Neko tu nesaproti. Skaties ilgāk, ja? Dari šitā, dari tā, dari šitā, dari tā. Respektīvi, tevī parādās dabiska vēlēšanās to pastāstīt vēl kādam. Un tas ir tas, tā ir tā otra praksa, kas divos piederās. Divos veidos, kā pirmajā punktā teikt. Jā, un te piepeši šis sāk darboties divos veidos. Priekš manis paša uzturošā veidā, atjaunojošā veidā un caur mani pie citiem cilvēkiem, kā lūk jau aicinājums viņiem. Ja? Kur es jau kļūstu par šo te, par šī te punkta īstenotāju. Ja? Un ļoti svarīgi, es varu būt aicinājuma devējs. Es neesmu tas, kurš garantē kaut ko, kurš izdara kaut ko. Es vienkārši apliecinu. Un saprotiet, un te ir tas zināmais paradoks, par kuru minēja kolēģis. Jā, arī mēs mācītāji ilgus gadus varam būt kā papagaiļi. Neko nesaprot, vienkārši kaut ko kladzinu un atkārto. Bet dīvainā kārtā, ja vien tu kladzinu un atkārto pareizos teikumus, tad kādiem cilvēkiem tas var nostrādāt kā aicinājums, viņi var tikt apgaismoti, viņi piedzīvo pestīšanu un svētapšanu, un viņi vienkārši aiziet tev priekšā un aiziet daudz tālāk nekā tu pats, un tu sēdi un kladzini visu laiku un atkārto kā papagailis. Bet tu esi izdarījis labu darbu, pats nesaprazdams neko. Ja? Un varbūt notiek Dieva žēlistība, un vienā brīdī tev pašam pielēc, kas ir tas, ko tu nodarbojies šajā pasaulē. Ja? Un ja tas tā ir, tad mēs varam tikai pateikties Dievam. Ja? Bet, respektīvi, svētapšana, jā, kā šie divi prakses virzieni,
Es uzdrīkstos, es uzdrošinos, es daru visu, lai paturētu saikni ar šo avotu pats un iespēju robežās gribu to izstāstīt citiem. Bet atkal, draugi, tas darbosies un tam būs jēga tikai tad, ja es būšu izgājis šim visam cauri. Tad tas būs visefektīvākais. Jo vistrakākais ir pat nevis tas, ka es vienkārši kladzinu un atkārtoju pareizās frāzes, bet kad es sāku improvizēt un, kā kolēģis teica, ar inovācijām nodarboties, un, piemēram, es nevis vienkārši atkārtoju evaņģēlija teikumu, ka Dievs ir mīlestība, bet es sāku skaidrot cilvēkiem, ko nozīmē, ka Dievs ir mīlestība. Proti, viņš mīl mūs, bet ienīst tur tos, tad ir cauri, tad es pat neesmu vispār neko sapratis un nodaru vēl lielāku postu. Tāpēc labāk ir vienkārši atkārtot Bībeles vārdus. Ja? Vienkārši atkārtot Bībeles vārdus. Bet vislabāk, ja mēs esam kaut ko sapratuši un tad sākt ar kaut kādu praksi nodarboties un citiem cilvēkiem kaut ko stāstīt. Kāpēc es teicu, ka šis iespējams ir svarīgākais vakars? Ja mēs šito, ja šitas mums ir pielicis, šis viss, nu tad mēs redzam sevi. Tad mēs apmēram saprotam, kur mēs atrodamies. Un ja mēs apmēram saprotam, kur mēs atrodamies, tad mums ir vieglāk domāt par sevi, domāt par to, kas man ir vajadzīgs, kam man ir jāpievērš uzmanība. Un tad man ir vieglāk arī kaut kā, nu, ja es saprotu, tad man ir vieglāk arī attiekties pret citiem cilvēkiem. Tad es saprotu, ka kaut kas ir no manis atkarīgs, kaut kas nav no manis atkarīgs. Ja? Jo, piemēram, šis moments absolūti nav no manis atkarīgs. Es varu censties šeit, kā mācītājs, piemēram, vai jebkurš no mums, kurš tagad grib kādam pastāstīt kaut ko, mēs varam darīt visu iespējamo, lai šeit trenētos, lai maksimāli skaidri mācētu izteikties, lai maksimāli labi atrastu piemērus, lai maksimāli efektīvi lietotu savu balsi vai vienalga šeit būt pēc iespējas efektīvi, profesionāli un tā tālāk. Bet ar šo arī viss beidzās. Jo šo mēs nogarantēt nevaram. Tas ir Dieva darbs. Pestīšana vienmēr ir Dieva darbs. Šo mēs neko izmainīt nevaram. Mainīt cilvēku sirdi ir Dieva darbs. Mēs atkal varam pieslēgties šeit, kur mēs kādam, kurš saka, bet es esmu sapratis, bet ko man tagad darīt? O, nu tad reku, te tev kaut kāds padoms, šeit tev kaut kādi piemēri, te tev kaut kādas prakses un ceļi, bet ir kaut kādas lietas, kuras no mums pilnīgi nav atkarīgas. Un tas ir, zināms, tāds mierinājums varbūt. Ja? Un varbūt arī pašiem. Nu, piepieši konstatējot, ka mēs kaut kur no šīm pozīcijām, kaut kur no šiem soļiem atrodamies saprast, vai kreņķēties par sevi, vai gaidīt vienkārši, paļauties uz Dieva žēlastību, vai varbūt sākt kaut ko beidzot darīt, vai ne? Un tā tālāk. Bet par to kreņķēšanos es tikai gribētu sacīt, ka lai kurā punktā mēs būtu vai nebūtu, šis ir vienmēr atbilde. Nav gaismas, ejam pie vārdu un sakramenta. Ir gaisma, nav taisnošanas, ejam pie vārdu un sakramenta. Ir taisnošana, bet netiekam uz priekšu, vēl ar vienajam atpakaļ. Tātad, jā, ir taisnība tiem teologiem, kas saka, ka centrā ir tas, lai mums Kristus būtu pieeja. Tā gaismu savotam ir jābūt, jā, jo citā tas spoguls būs tāpēc kaut kādā ziņā es teiktu, ka varbūt pat tiešām nemaz nevajag tur baigi tagad sevi plosīt, bet vienkārši šī schēma palīdz saprast, kāpēc ir svarīgi saprast, ka kristīgā izaugsme ir šī pievērstība saulē. Es vienkārši kopā ar viņu. Svētais gars ir kā smarža. Jūs ieiet telpā, kurā kāds ir smēķējis, ar laiku bieži vien ļoti ātri jūs drēbes piesūcās ar šo smaržu. Jūs ieiet kādā citā telpā, kur ir patīkama smarža, jūs piesūcaties ar to. Jūs neko nedarat. Ko es darīju, lai es smaržotu pēc šīm brīnišķīgajām smaržām? Tad neko. Es vienkārši biju telpā, kur tā smarža bija. Tas aromāts sāk man nākt līdzi.
Tieši tā tas ir. Ja es esmu kopā ar Kristu, ja viņš man ir korekti pasludināts, tas ienāk mani. Un tāpēc visa uzmanība nav uz mani ķidāta sevi tik daudz, visa uzmanība ir šeit. Bet šo visu mēs stāstam tāpēc, lai saprastu, ka sekošana Kristum pamazi ir vienkārši pateikt vārdus un atkārtot. Es sekoju Kristum, jo es vienkārši piekrītu visam, kas Bībelē ir sacīts. Vajadzīga reāla dzīves izmaiņa. Tā tad nav stāsts tikai par piekrišanu intelektuāli. Un sekošana Kristum nav stāsts tikai un vienīgi par to, ka kāds morāls princips klāsta. Un es tagad cenšos savā spēkā tāds. Tā ir reāla dzīves maiņa, domāšanas maiņa, pieredze, un tā gaisma nāk šādā ceļā. Ordo salutis. Āmen. Āmen. Ir pusdeviņi jau viena minūte pāri. Vienu jautājumu. Nu tā, ka jūs saprotat, jūs gulēt nevarēsiet aiziet. Nevarēsiet aiziet gulēt? Pārdomājiet droši. Jā, man ir skaidrs, ka tas ir ļoti sarežģīti, jo mēs ejam pa taciņām un dažādām, un dažādas ir tās patiesības, caur kurām iziet, un tad varbūt kāds arī iekapsulējās tajā ceturtajā, ja, iespējams. Bet man jautājums, vai ir bijuši kaut kādas socioloģiski pētījumi par teologiem vai mācītājiem, kur viņi ir kādā stadijā? Cik man zināms nav. Ir draudzes locekļu vērtējumi bieži vien, kur atrodas tie vai citi mācītāji, bet socioloģiski pētījumi nav. Jo ir ļoti grūti ieskatīties cilvēku sirdīs.